Re, viss ēters ir te! Par citām aktualitātēm gatava ziņot arī mūsu kolēģi Madara Līcīte. Viņa pat labāni pašā Vecrīgas centrā pie Rīgas domas atrodas. Labrīt, Madara! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, Rīgas pirmā slimnīca jau šonedēļ sākus uzņemt COVID-19 pacients, un drīzumā to darīs arī otrā slimnīca, kura vairāk zinām kā traumu slimnīca. Un par Rīgas gatavību uzņemt saslimušos vaicāšu sociālo lietu komitejas vadītājiem Viestaram Klenbergam. Labrīt, Klenberga kungs, un sakiet, tad kāda ir Rīgas gatavība vērt savas slimnīcas durvis? Jā, labrīt, Rīga vienmēr bijusi gatava vērt savas slimnīcas durvis, un arī mēs arī iepriekšējā periodā bijām tie, kas pirmie izrāda iniciatīvu un arī pirmajā slimnīcā izveidojām šīs te aprūpes gultas. Šobrīd mums ir jau 25 gultas izveidotas pēc tam, kad, teiksim tā, 10 dienas pēc brīža, kad mums veselības ministri uzrunāja, mēs atvērām 25 gultas. Šīs nedēļas beigās mēs būsim gatavi uzņemt vēl 25 pacientus. Šobrīd no savas puses esam arī devuši tā kā zaļo gaismu veselības iestādēm mēģināt pielāgot pēc iespējas vēl papildus gultas. Šodien arī domas sēdē būs papildus jautājums par šo, kur mēs dodam tā kā atļauju, jo jāsaprot, ka kapitāla sabiedrība vadītāji arī uz savu galvu nedrīkst, teiksim tā, brīvi rīkoties ar pašvaldības līdzekļiem, un viņiem ir atbildība, un līdz ar to mums ir tātad jādod viņiem tā kā politisks uzdevums. Un to mēs arī šodien darīsim, bet neoficiāli viņi jau, protams, ka strādā, gatavojas. Protams, tas, kas no mūsu puses ir jāsaka sarūktinājums, ka varēja uzrunāt mūs agrāk, mēs būtu sagatavojušies vēl labāk. Esam nedaudz cīlušies veselības ministrijā. Jā, tajā kā notiek šī sadarbība, jo jāsaka godīgi, mēs burtiski vienu nedēļu šobrīd sēžam pie viena galda, un mums ir iespēja sarunāties un uzdot jautājumus, uz kuriem gan mēs nevienmēr saņemam atbildes, bet līdz šim tā komunikācija nav bijusi īpaši, teiksim tā, mūsu virzienā sekmīga, jo jāsaka vienkārši piemērs, jau 21. Janvārī mūsu otrā slimnīca vērsās veselības ministrijā ar jautājumu, vai viņi varēs pretendēt uz tiem līdzekļiem, kurus piešķīra gan universitāšu slimnīcām, gan reģionālajām slimnīcām. Mēs saņēmām atbildi, ka otrā slimnīca ir specializēta traumatoloģijas un ortopēdijas slimnīca, tāpēc viņi nevarēs saņemt šo atbalstu, lai pielāgotos Covid situācijai. Un tāpēc mums skābekļa nav šajā slimnīcā, visās palātās, un ir ļoti apgrūtināta šī uzņemšana. Mums ir ātrā tempā jāizdomā, kā tagad izvilkt slimnīcā skābekli, lai mēs varam šos cilvēkus glābt. Mēs tam varējām šos pacientus otrajā slimnīcā. Un vai tie būs tikai Covid pacienti, un ko darīt tiem, kuriem būs kādas traumas, vai viņiem būs jādodās uz traumatoloģijas slimnīcu? Jā, tā ir vēl viena lieta, ka mēs bijām jau pauduši gatavību arī to, ka mēs varam otrajā slimnīcā uzņemt 25 praktiski uzreiz. Jāsaka, ka mums otrajā slimnīcā arī šajā periodā ir pāri pa 70 cilvēkiem, kas ir bijuši Covid inficēti, kur ir bijuši ar traumām. Mēs viņus arī esam uzņēmuši, un viņi tur pat ir bijuši tajā slimnīcā un aprūpēti. 25 gultas mēs esam gatavi uzreiz atvērt praktiski nedēļas laikā, bet šobrīd mums notiek ar veselības ministrijas sarunas par to, kādā veidā sadarbībā ar Stradiņu universitātes slimnīcu mēs varam vērt vaļā šīs te pārējās gultas. Mums ir uzdots līdz 5. novembrim tas jāpaveic. Kā tas būs iespējams, man ir šobrīd ļoti grūti atbildēt, jo es zinu, ka savukārt citām slimnīcām, kurām ir piešķirt šie te līdzekļi jau iepriekš, mums ministra kabinets lēma tikai vakardien par atbalstu finansiāli, viņiem ir jāatver šīs gultas līdz decembrim. Vai jums pietiks arī mediķi, vai varbūt ir kāda mediķi, kuri paziņojuši, ka ne, ka nestrādās, piemēram, ar Covid pacientiem un iesmeklē darbu citur? Es saprotu, ka valdība šobrīd domā par mediķu mobilizāciju, un tad visticamākais būs citi nosacījumi, bet šobrīd mēs runājam aktīvi ar saviem mediķiem, arī Rīgas pirmā slimnīca uzrunā savus mediķus, lai viņi iesaistās, jo tā ir darba pārorganizācija, jo mūsu dienas stacionāros mediķi nestrādā dienakts režīmā. Tas nav tā, ka tie paši darbinieki, kur dienakts režīmā strādā, vienkārši tagad strādā ar citiem pacientiem. Mums ir jāsarunā, lai šie te mediķi maina savu dienas grafiku, pasaka savām ģimenēm, ka viņi tagad pa naktīm nebūs mājās, bet mediķi ir atsaucīgi, un mēs komplektējam un runājam. Viss sarežģītāk ir ar māsiņām, protams, un zemākā līmeņa.